Mēs katrs savā dzīvē izvēlamies tās trepas vai tās kāpnes, pa kurām iet un stāj, ar kuru veikt šo ceļu. Laimai tas vienmēr ir izdevies eleganti, graciozi, ar pārliecību, ar raksturu, ar spēku un ar ticību. Viss labi būs! Mēs tiekamies jau Laimas Vaiguls jubilejas koncertā. Pirms tam esam runājuši ar Laimas draugiem un kolēģiem, lai uzzinātu, kāda tad ir Laima bijusi ir un iespējams kāda būs. Bet patiesība ir tāda, ka tas lielais noslēpums diez vai jebkad tiks atklāts. Jo šī māksliniece pārstāv valstību, kuras nosaukums ir Laima Vaiguls. Конечно, Лайма, добавим, ну кто ее не знает, и Лайма, добавим, ну кто ее не знает, и... Man tādā ziņā tu varbūt laimējās arī tas, viena no tam pirmām dziesmām, kas bija tā sauktie Listja Žolti, ja, kas iegūt tādu, nu, tur. Tiešām tur tāda popularitāte arī milzīgā zemē toreiz, kas bija PSRS. Nu, un, nu jā, un arī kaut kādā veidā šī nejauši dziesmiņa, kas priekš Laimas nospēlīja. Droši vien, ka viņi nospēlīja kaut kādu lomu. Es tur negribu pārāk daudz ņemt uz sevim, bet nu, tā uzstāšanās bija veiksmīga. Nu, un pēc tam aizgaita. Listja žoltie nad городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся. Nā, ar ko tā bija slaveni jūraspēle, tā bija, ka tā bija Vaikuls, tā pirmā tāda populāra vieta, kur viņi uzstājās, no kuriens viņi arī, zinām, man liekas, pēc kādu laiku arī gribēja izrauties, jo es tomēr strādāt katru vakaru. Nu, atmosmēra arī, ka nevienmēr tur smēķēja, nu, dabīgi, ka tur iedzēra cilvēku un tā tālāk. Tur gāja viss, tas darbiņš nebija tik viegls. Bet jums kādreiz nācās lausa sevi, lai saprastu, tā nav ko žēlot nevienu, tāpēc, ka šajā momentā galvenais ir to rezultāts. To es vienmēr daru, jā. To es jau pie tā esmu pieredus. Ka es atceros, kā es vienu muzikantu vienkārši atlaidu no darba. Un man viņš ļoti patika. Un viņš bija ļoti labs muzikants. Vienkārši viņš bojāja atmosfēru kolektīvā. Man viņš bija jāatlaiž. Es atceros, tas bija vilcienā, es iegāju pie viņa kupijā un pateicu, paldies tev par visu, bet tu esi brīvs. Un pat aizgāju un raudāju. Bet man tas bija jāizdara, jo manā vietā neviens man neizdarīs. Дорогая Лайма, я поздравляю вас с днем рождения. Хочется пожелать вам, конечно же, в первую очередь, крепкого здоровья, чтобы вы нас часто радовали своими прекрасными песнями, своими сногсшибательными нарядами, своей красотой, женственностью. С днем рождения! Уважаемая, дорогая Лайма, с днем рождения! Пусть музыка всегда будет с вами, потому что вы абсолютная музыка. Всего самого-самого вам доброго, здоровья и много поводов для улыбки. Tā bija Laima. Tas bija viņas jau. Viņai tāds kroņa numurs, izdomātie numuri ar dejotājiem, jā, vizuāli izstrādātie numuri. Parasti nāca un atdziedāja dziesmiņu, tā kā šodien dara latviešu izpildīt. Tā atnāk, nodzied kaut ko vārdus, ar nezinu, bieži vien, ja nodzied un aiziet. Bet jāizveido numursi. Tā bija mana un ne tikai mana jaunība. Nu, tā nopietni runājot, viņi ir daudz ko labi izdarījusi arī tieši latviešu dziesmai, ko viņi dziedājusi arī mūsu to vietējo repertuāru. Jā. Un diezgan veiksmīgi bija arī tādā izsauktā Krievu tirgu. Jā. Tur viņai ļoti labi panākumi bija. Еще иду я рядом, с тобою безоглядно, пусть говорят, что приближается гроза, пусть говорят, что гуд и сердце, и глаза. Только не буду верить я таким словам, никому тебя я не отдам.
Tur ir tā maģija, ja, ka tu biji īstenībā tas pirmais cilvēks, kurš asociējās ar laimu, ka laima ir pateikusi jā, ka, teiksim, kā zīmoks, tas ir laimas zīmoks, jo sliktu viņa neakceptēs. Akceptēts, bum. Atmēr. Es pirms tam biju dzirdējis laimes šo te visu jau Amerikas vēsturi, kad viņa noslēdza ar lielo ierakstu kompāniju līgumu un Amerikā rakstīja šīs te dziesmas un uzturējās tur un sadarbojās ar amerikāņu producentiem. Es esmu ļoti laimīgs un priecīgs, ka man vispār ir liktenis savedis kopā un ka mums ir bijusi iespēja un ir iespēja, un turpmāk būs iespēja sadarboties. Bijuši stūris, kad mēs 3 mēnešus braukājām, piemēram, pa Ameriku. 3 mēneši. No viena krasta līdz otram, tur visu laiku non-stopā. Un kaut kādas 37 vai 8 pilsētas visu laiku. Tas ir lielākās pilsētas visu Amerikas. Viņi ir maksimālisti, viņi cenšas no katra izvilkt laukā nu, visu, ko vien var, vai ne? Kas ir no katra instrumentālista, viņi no katra no ģitārista paņem tās notas tā, lai tā kā būtu tās tavas pēdējās notas, vai tas saksofonists nu, nospēlē to augšu, vai trompetists nospēlē to augšējo noti tā, ka viss tur zālē vienkārši apsēžās. Jo kaut kas nebūs tā, kā vajag, to visu pārtaisīs, nojauks to skatu un uzbūvēs pa jaunu, tā kā viņai vajadzēs. Jā. Viņi ļoti precīzi zina, ko viņi grib. Ты мне рассказал, что давно меня искал и пригласил домой. Мне стоило тогда ответить да, мы вместе навсегда. Frīkārtu pēc laimē? Nē, jā. Es varu pateikt droši. Un pīcu arī. Un pīcu arī, nē. Bet varbūt tomēr mājās, kad neviens neredz. Mēs cerēsim, ka vismaz mājās kādreiz tā ļauj izpausties savai gastronomiskai, tādai amerikāniskai vēlmei. Es domāju, ja laima kaut ko apēta, tad viņi pēc tam ļoti pārdzīvo. Pēc tam ir jāiet un jānodarbojās ar sportu ilgli un jādabū tas viss nost. Jūs arī esat piedalījusies koncertos, kur ir bijis Michaels Jackson. Jā, tas bija Music Awards vien Monaco. Tina Turner, Stewarts, tur bija daudz zvaigznes. Bija ļoti patīkami viņus visu tūmā redzēt. Un jo lielāku zvaigzni, jo viņi patīkamāk cilvēki. Un vieglāk iet uz kontaktu. Дорогая Лайма, я поздравляю тебя с юбилеем. Поздравляю от всей души. Оставайся всегда такой красавицей. От тебя просто невозможно никогда оторвать взгляд. Всегда разглядываешь твои прически, наряды. Как ты умудряешься так выглядеть? Роскошная, красивая, умная, талантливая. Будь всегда здорова и счастлива. Люблю, обожаю. Vispār laimai pat pašai teiciens ir break the leg, ja? Salauz kāju, kad es skatuvs. Ja? Tas tāds melnais humors, bet tiešām, nu, kā saka, neasakas, lai veicās. 80. gados es dziedāju Evalikā jau kādu 3. vai 4. programmu, un mēs ļoti bieži braucām uz jūras pērli. Un tur skatījāmies un klausījāmies, kā Laima dzied un dejo, un, protams, arī kā spēlē viņas brīnišķīgie mūziķi. Jo mūziķi tajā laikā bija tieši labākie tie, kuri spēlē restorānos un tādos klubos, kur notika varietē. Un varietē bija kaut kas īpašs, jo
tas bija ļoti augstā līmenī un sevišķi tas bija Laimai. Un mēs vienmēr braucām pie viņas un tad man ir viena bilde tāda, kur Laima svin savus 30 gadus un man viņa ir melnbalta. Mēs tikko atbraucām ar Eoliku no Ungārijas un man vēl bija tāda maika Miss Dior. Ja, un Laima teica, oj, tev baigi foršie tur matos tādi un tev tāda smuka maika. Laima vienmēr es novērtēju kā ļoti labu, ar ļoti labu gaumi un stila izjūtu. Viņa vienmēr ir bijusi stilīga, vienmēr bijusi primadona, vienmēr bijusi ļoti, ļoti smalku, eleganci apveltīta. Un ne tikai mūzikā, bet arī, protams, kā viņa izskatās. Laima, turies, tu esi īpaša, tu mums esi vienīgā, un es vienmēr no tevis ņemšu piemēru, tāpēc, ka tu esi ļoti labs cilvēks. Paldies! Daudz laimes! Pakā zvuči tam tam načī, strun zviņāšīja lūči, nam ničīvo nenūžno znaļ, mēs možem tolkā tancevaļ. Pakā līdī zvizdā snībies, pakā nezāku kūk čūdies, tāpēc posnā dā klāda dņā, neastanāblībai mīņā. Negribās zaudēt sev mīļu cilvēks. Tā ir bijis manā dzīvē, kad es atteikšu no kādām draudzenēm, kas ir kaut ko pateikšu, ko nevajadzētu teikt. Es sapratu, ka draudzība tā ir uzticība. Mamma es nevarēju stāstīt visu, tāpēc, kad es viņu saudzēju. Vīrietiem visu nav jāstāst. Draudzenēm arī kaut ko tu var, ar kādu tu var runāt. Un tā ir viena, divas. Мне так пляпат по цитам, я не хочу, чтобы меня пляпали. Дорогая моя, любимая, самая талантливая, самая красивая, самая стильная дама на нашей эстраде. Я очень тебя люблю, и ты это знаешь. Я желаю тебе самое главное здоровья. Будешь здорова, будешь и богата, и любима. Главное – здоровья. Я тебя люблю. С днем рождения. Man visvairāk, laikam, palicis atmiņā bija kaut kāds raidījums vai arī kaut kāda pērle. Un, Viņa teica, tas Mercedes ir man, viņai uzdāvināja kaut kas Mercedes, tur man, es biju tāds ļoti maziņš, un man likās, wow, Mercedes uzdāvināja, tā kā man tas tāds spilgt atmiņā ir palicis. Это такая тема, новое увлечение, яркое приключение, машина моей мечты. Автомобиль только суперкласс, чтобы он был цветом моих глаз, ну и прочее, ну короче, чтобы все банды. Радиес, как Жанус вар апвенот. Un arī esam kopā uzstājušies ar Laimu Jūrmalas festivālā. Attiecīgi par Laimu, man liekas, tas, ka viņa spēja ļoti labi pielāgoties arī. Gan mums ir jāpielāgojas, gan viņai, bet to sadarbību var veikt un ļoti forši arī atrast. Tāpēc bija baigais prieks arī būt ar viņu kopā uz vienas skatuves. Un tas noteikti ir viens tāds liels iespējas mūsu dzīvē arī. Interesanti detaļa Laimā ir tā, ka ja viņa ienāk tajā vokālajā kabīnē, tad viņa nenāk ārā, kamēr nav izdarīts. Mēs paši tur sakam, nustaisam pauzi, iedzeram tēju, padzeram ūdeni, iedzeram kafiju, papļāpam. Nē, izdaram šo. Un viņi tiešām tajā kabīnē vokālajā, viņi tur strādā, vaig sviedriem un izdara visu. Laima vienmēr saka, visu pēc tam sākumā ierakstām, Nav ko laik tērēt. Laik tik maz dzīvi tik īs. Tāpēc es domāju, ka man žēl vienkārši atdot laiku tādu pasēdēšanu. Jums ir galvenais mērķis un viss vispārējais. Jā, jā. Vispārējais pēc tam. Pēc pārējais gini saka. Влюблён в тебя и влюблён по сей день. И я не стесняюсь этого. Я кричу об этом и готов говорить об этом каждому на каждом углу. Я влюблён в тебя. В тебя фантастическую актрису, невероятную женщину и, конечно же, поразительную певицу. Будь счастлива, будь здорова. Люблю тебя. С днём рождения. Зингвен гадим. To, ko man stāstīja Laimas komandas cilvēki, viņa tādu ironiju, bet viņa teica, ar tādu stāstīja, ka Laima esot Maskavā braukus kaut kur uz koncertu, kā jau Maskava sastrēgumi, viņa brauc mašīnā, un jo viņa kavē viss steiga stress, un tad Laima šoferim saka, stop, apslēdniet mašīnu. Laima palūdz apstāties, jo viņa redz, ka ir klāņojošs sunīts. Un Laimai vienmēr ir kaut kur suņu barība, viņa apstājas, izskrien uz tās pļavas un baro to sunīti. Un tā komanda saka, lai mums jābrauc uz koncertu. Nē, pagaidiet, man ir sunīts jāpabaro. Tolka raz ty mok, sa mnoj sravnica, tolka raz ty mok. V ľubi zabytsa, tolka raz na svio. Neverný slučaj v žizni, tolka raz.
Jā, es ļoti labi atceros pirmo tikšanos ar Laimu. Vaininieks bija, protams, neviens cits maestro Raimonds Pauls. Viņš bija ieteicis mani Laimai, un Laima man piezvanīja un uzaicināja pie savas mājas. Un es vienkārši lauku puiks no Liepājas tagad burtiski tikko bija iepazinies ar Raimondu Paulu Latvijas radio. Un uzreiz man ir jau no viņa piedāvājums rakstīt, kam Laimai Vaiklī, kas jau bija to laiku liela zvaigzne daudzās valstīs. Nu, es ļoti labi atceros, kā es aizgāju pie viņas ciemos. Viņai, to laiku viņa dzīvoja vēl Rīgā, netālu no Dailes teātra. Lauri, tev daudz kas saist ar Laimu, gan profesionālajā ziņā, gan arī, protams, iespējams emocionālajā. Ai, domāju, ko tu līdz teiksi? Profesionālajā vairāk, jā, emocionālajā un personiskajā. Varbūt ne tik ļoti, tik vien, kā es esmu bijis Laimas mājās, un viņa man ir izvadājis pa savu dārzu. Un tu gribi pateikt, ka tas ir maz? Ne, tas ir ļoti daudz, lielākai daļai pat tas nav bijis. Tā kā, jā, mēs, ne, sanāk, ka mēs esam ar Laimu tiešām arī kaut kā emocionāli un personiski. Bišķiņ saistīt. Bija milzīgs televizors. Milzīgs, tik liela televizora nebija redzējis. Un tas jau man jau, es tādā šokā un bija balts dīvāns. Un es tagad apsēžos un Laima mierīgi. Čau, čau, viss. Tā it kā mēs jau būtu pazīstami tos gadus. Sāk man stāstīt vienkārši savus vēlmes. A čem grājiet pianist? Zviņela mūzika i pielā. V rukie majai klinovi list. Играй кому, какое дело. Tvai ir viegli būt nedaudz izskatīgākai, nedaudz talantīgākai, nedaudz citādākai šajā sabiedrībā. Es daru to, ko es gribu, un to vai uzņem, vai nē. Es atceros, pēc amorālas kostīma bija tādas sarunas briesmīgas, ka Laima izgāja kaut kādā naktas pidžamā uz skatos pāris gadus atpakaļ. Es redzu, ka man šī dziesmā vajag būt tādai. Un es esmu tāda. Viss ir tikai priekš tā, lai tas, nu, tā dziesma, tas numurs, izdomātais dziesmai, būtu tāds, nu, sakarīgs, viss būtu pareizis. Manā uztverē. Un tad es arī iepazinu Laimi no tās puses, ka viņa pieprasa laika labojumus, jā? Ka līdz galam nav labi visu laiku. Un tad es vispār nebiju pieredze pārakstīt dziesmas nekad. Nekad es kā uzrakstīju, viss man Džek teica forši. Absolūtā vērtība, jā. Karojasa čiņāja tango, zvuki prihodjat svyše, z nebesnava pazvalenija, i bez nikakih granic. Karojasa čiņāja Потише, друзья, потише, пусть песни летят по свету, быстрее перелетных птиц. Bet te pēkšņi, jā, te labi, bet zini, šajā brīdī man vajag, lai būtu tā, man vajag te personīgāk. Tad, kad es aizsūtu, es jau gaidu, būs, jā, vakarā zvans. zini, jā, viss forši, bet... Jā, es viņu parasti regulēju. Viņš laikam domā, tā Laima atkal piesienās man. Nē, tādiem vārdiem viņš neizteicās, bet viņš saka, ka viņš vienmēr zina, ka viņš saņem zvanu. Un pirmā frāze ir, tu zini, Gunter, viss ir forši, bet... Un tad seko komentārs. Gunters ir liels profesionāls, un man patīk ļoti viņu strādāt vispār. Man viņš ļoti patīk, jo viņš vienmēr gatavs ir... kaut ko nomainīt, un viņš to var un izdara vēl labāk, nekā es to gribu. Jūs arī esat uzrakstījis dziesmu vienā laivā, un arī Laima to ir izpildījusi. Raimonds Pauls ir mūzikas autors. Un tur tādi forši vārdi, tā jau nu kuro gadu mēs ar vienu airējam, kaut kāds līdzīgi. Ja? Laikam, bet kā ir būt tajā vienā laivā
ar laimi. Ja es neesmu izmest no laimas laivas, ja, kurā pacietīgi sēž arī mēs to Raimonds Pauls, un ja mēs varam trietā radīt dziesmu, kura ir reāli tikai tad, kad tā ir izpildītājs. Ja? Mēs bez laimas arī ar mēs to Raimondu Pauli, nu, ko mēs darītu ar to dziesmu? Pašu dziedāt? Nē, tas nekas nebūtu. Ja? Paldies, laima, ka mēs vēl varam airēt uz priekšu un vēl daudz ko saairēsim. Зачем бы меня не жаль? Так я, шутя, но с огромной любовью хочу поздравить Лайму Вайкули с днем рождения. Дорогая Лайма, однажды мне посчастливилось вас пародировать в проекте «Один в один». Я в вас влюбилась еще больше. Вы эталон женственности, элегантности. Вы такая стильная в музыке, в макияже, в том, как вы одеваетесь, во всем. Я вас очень люблю. Будьте здоровы, будьте бесконечно любимы, и ваше сердце пусть переполняется истинной любовью. Обнимаю вас. С днём рождения. Man, kas pie viņas visvairāk patika, ka viņa ļoti apzinīgi darīja savu darbu. Jā. Ļoti apzinīgi, un tos numurs, ko viņa agrāk veidoja, kas vienmēr bija ļoti labi nostrādāt. Ļoti labi nostrādāt. Un tas, uz skatus, gan kustības, gan tas vizuālais gaismas, un viss viņa strādāja kā profesionāls. Nu, es arī nomēru viņai turpināt tālāk. Es tādu nekad neredzēju. Saprot, mums agrāk dziedāja, stāvēja, vai nu dejoja, kā saka, par tancovka. Bet tā, ka var gan dejot, gan dziedāt, tas vēl bija neticami. Viens lietu sāks, pa pilsētu plīst, vienalga tam, kā vietu slīst. Viens lietu sāks, zem tā divi mēs, kā gliemēži, zem mušvīrēs, Viņai bija, zini, tādas cepurītes, tā kā lietus sardziņa. Tās mušmrītes, vai ne tās? Jā, tā kā lietus sardziņa, tā kā sēnītes, tā kā čurciņu, zini, kas? Tas bija tik stilīgi, tik kolosāli, viņas tur visas kustējās, ja? Un tas bija tāds, nu, saprot, nu, kā var būt, gan tik skaistai, gan tik stilīgai, gan arī dziedošai. Un viņa bija, zini, točni, no ārzemēm. Tāpēc es viņu savā gramatā, arī minēju, kā viena no stilīgākām Latvijas sievietēm. Man ir Louis Vuitton zābaki, kuras es velku, un tur rakstīts Louis Vuitton. Un tam ir tāds, nu, tas tik garšīgi priekš manis, tas tik pareizi. Tāpēc, ka viss pareizi ir savādāks, un tie zābaki tādi ir saucoši. Kā akcents, jā. Jā, bet viņš tāds speciāls. Man, es to tā jūtu. Ну, таясно то, ко не вайк дарит, вот это твой издар. Дорогая Лайма, я поздравляю вас с днем рождения. Вы всегда были олицетворением стиля, изысканности, интеллигентности, счастья, здоровья, любви, вдохновения. То есть изанализējis Лаймас дажу sveidos, cik es noprotu. Un varbūt padalīsies ar savām domām. Ļoti spēcīgā sieviete, sievišķīgā, kas ļoti labi zina, ko viņa vēlās. Ja, un zina, kā to panākt? Viennozīmīgi zina un panāk savos tēlos. Ja, tas darbojās viennozīmīgi un ļoti izceļ pašas laimas, lieliskos sejas vaibs, tas acis. Ja, un tiešām šis tēls ir diezgan... Gaišu matu krāsu rada šo lielisko seksapīlu kopumā. Laimas baltais karē ir iegājis jau kā, teiksim, kā tāds stils. Man liekas, ka jebkurā laikā, gadus 20 atpakaļ tas izskatījās ideāli, un es domāju, ka gadus 30, nākamos gadus 30, to arī varēs noteikti valkāt, un tas vienmēr būs izskatīsies perfekti. Un esam vairāk nekā pārliecināts visi, kas ir pazīstami ar laimu, arī pēc gadiem 20, teiks, ka tā ir tas laimas vaikuls stils. Laima ir stila ikona, man liekas, gadiem ilgi, ne tikai mūsu valstī, bet arī blakus zemē. Un, varbūt kaut kāda sievišķības ikona. Tā jau tāda ikona jau varētu būt, un nebaidīšu ar šī vārdu.
Un tas viss kopā, manuprāt. Un kas ir interesanti, ka vēl joprojām viņa ir aktuāla pēc tik ilga gadiem, bet joprojām jauna. Un nāk visi dažādi vecumi nāk un klausās. Un es skatījos, bija video uztaisīja, ka mazi bērni dzied Laimas Vaikulas dziesmas. Interesanti. Vēl aktuāli. Laima Vaikula tāda zvaigzne, kas nebeidz spīdēt. Jā, reko spīd. Pusēt kā spīd. Nu, skaisti, mēs kā reiz par jums runājām. Ar mani drīksti sveika. Vai jums patīk svinēt dzimšanas dienas? Nē, es nekad nesvinu dzimšanas dienu. Taisni tāpēc es gribu, lai tas notiek lielā zālē un lai būtu daudz publikas un lai viņi man apsveic. Bet vai jūs apvainojaties, ja kāds no draugiem aizmirst apsveikt jūs tajā dienā? Nē, es pat aizmirstu par savu dzimšanas dienu, tāpēc es nevaru apvainoties to, ko es neatceros, kad man dzimšanas diena. Es par savu vārdienu uzzināju nejauši. Scenogrāfija nodarbojās Māris Kalva. Latvijas simtgadu bija tik skaisti, viņš bija tik daudz kaut ko izdomājis. Un es ceru, ka manā koncertā būs arī daudz visādi jaunu ideju pavisam. Neparasti. Bet tas ir tāds cienīgs turpinājums Latvijai 100, ja, un mēs tur paturpināsim. Man 200. Neatstājiet mani vienu, tāpēc, ka es savā dzīvē esmu svinējis savu dzimšanas dienu pāris reizes, un nevis martā, bet vasarā, tad, kad man ienāk prātā kā Anglijas karaliene. Šogad es gribu, lai mēs būtu tādā plašā lokā, un man ir interesanti, kā es jutīšos. Es jūs visus gaidu, un gatavošu šampāniet, ko es vēl vairāk varu. Почему ты сегодня такой мрачный? Что-нибудь случилось? Почему ты это спросила? Мне кажется, ты какой-то другой. Я уезжаю. Куда? В Калифорнию. Заброшенной таверне у самого прибоя. И я была счастливой, и я была с тобою. Es esmu prasīga, bet es neesmu vienkārši kaprīze. Un ja kāds pastīsies un padomās vienkārši, ka es esmu kaprīze, tur grīda netīra. Bet tas nav tā. Es zinu, ka man numurā būs jāgūstās uz grīdas un kādu es piecelšos. Tāpēc tas ir svarīgi, lai viņi būtu tīri. Tas nav tāpēc, ka man vajag, lai būtu sevišķi kaut kāda tā grīda. Es vienkārši zinu, ko man vajag. Iekams, es eju skatos, man ir viss pārdomāts. Mēģinājumais, izmēģinājumais. Es pat zinu, kādā kārtībā es dzerbšos. Kas, ko es pirmo darīšu, kas pēc tam notiks. Tu vienalga galvā, tu viss izdomā. Tu izeji cauri. Опять и снова дикая танго, губы касаются губ. Lai ņemās, lai citi ņemās, uzgrūd citiem, lai viņiem tiek, jo viņi taču arī gaida, ka tu viņiem dos kaut ko padarīt. Bet kā es gribu, tā es daru šodien. Jūs vispār ir ļoti grūti salīdzināt ar visiem, jo kad es uzzināju, ka jūs pat esat slaucījusi skatu pirms koncerta, Jā, es mācīju, kā vajag. Žēl, ka mums nav slotas šodien, lai parādītu meistarklasi. Tev viskārtībā ir. Viņa redz, kas notiek visur. Pirms koncerta, pēc koncerta, koncerta laikā, pat tad, kad viņa dzied, viņa nu, tur čeko, pārbauda, viņa zina, kas notiek ar lampām, kas notiek režijā, kas notiek skaņu pultī, viņa visu to pārvalda. Nu, iespējams pasarežģīt viņiem, bet, nu, zinot viņu, nu, viņai tas piestāv, jā. Bet kā ir labi draugi pavadītu dzimšanas dienu Laimas, ja tev būtu tāda iespēja, kur tu viņu aizvesti, ko darītu tajā dienā? Laimu varētu aizvest uz Acapulco, jo kā nekā viņai ir šāda dziesma un, man liekas, tas viņai varētu būt arī pārsteigums. Es gan nezinu, vai viņa tur ir bijusi vai nav bijusi, bet... saorganizētu privāto lidmašīnu, iespējams piezvanītu kādam māksliniekam Krievijā, kuriem ir šādas te privātās lidmašīnas.
Ieklausieties, Markusam ir labi paziņas. Dragāja, nižņejšā, graciozinā Laima, ja pozdravļāju vas uz ņem raždienie. Ja vam želāju, štobi vaša ekspansija, vaša energija, она никогда не останавливалась. Обвораживаете чувственную негой всех своих зрителей и поклонников. Будьте здоровы, будьте счастливы. Pieslēgtu savus kontaktus, jā, un savus paziņas draugus, lai mēs varētu uzrīkot Laimai šo te lielo pārsteigumu. Lai gan iespējams, ka tas pārsteigums nekur tā varbūt nebūtu jāved, jo zinu, ka viņi mīl Jūrmalu. Tādēļ iespējams, ka tas viss lielās pārsteigums varētu būt arī tepat pie mūsu Jūrmalā. Tepat Jūrmalā. Uztaisīt savu apakulpo. Akapulko. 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 Ajajajajaj. Akapulko. Aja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 j
Markus. Un pēc tam tu zini, arī šeit labi. Un tad es loģiskā domāšana. Tad, tā, cik reāli tas viss būtu. Заходящего солнца ты сразу отбросил тень. Ночь, как подбитая птица, падала в синий рассвет. Ты пальцем его не тронет, сказала я в тишине. Нету в Акапулько мужчины, что может меня приручить. Bija tango stils, pēc tam bija amerikāņu stils, pēc tam bija vēl kāds. Viss saistīts ar vienalga ar manu koncertu dzīvi. Ne personīgo, es par to vispār nezinu. Neko nevar pateikt. Tas viss nav svarīgi. Jā, ka personīgā dzīve paliek it kā otrajā plānā. Taisni tā. Es redzēju vienu interviju, kur Intram prasīja, kas viņam ir svarīgāk, skatuva vai ģimene. Es pat neatceros, ko viņš atbildēja. Bet es padomāju, ja man uzprasīt dabīgi, ka skatuva. Skatuva pirmā vietā. Tas ir kādreiz? Un vienmēr. Un ģimene vienmēr ir pielāgojusies. Jo citādi viņas vienkārši nebūtu. Un jūs pat varētu atteikties no ģimenes dēļ šī? Es nevarētu, bet es atsakos vienkārši. Es to daru. Jau daudz, daudz desmit gadus. Desmitiem gadus. Nedomājot vienkārši. To daru un atskatoties, tu redzi, ka tu esi to darījis. Nedomājot par sekām, vai kāds paliks jā, tev blakus ne. Vai nepaliks vienalga. Galvenais ir tas, ko... Galvenais ir man publika, man uzstāšanās. Viņi daudz aizņem laiku un domu, un vispār es neinteresanti. Kā liekas, Gint, vai Laimas labākā dziesma jau ir uzrakstīta vai vēl nav uzrakstīta? Noteikti gribētos domāt, kad vēl nav. Kaut gan arī nebūs mēlots, ka teikt, ka jau ir tik daudz labas dziesmas uzrakstītas. Bet es novēlētu un teiktu, kad vēl arī būs vēl tā labākā dziesma. Jo grūti jau sevi pārspēt ir. Tieši tā, jā. Bet tas ir iespējams, sevišķi Laimai. Arī Laimai tas ir noteikti iespējams, jo viņi mainās, un viņi mainās tikai uz priekšu un tikai uz labo, un tas, es domāju, ka mēs tikai vēl to redzēsim uz priekšu. Laimačka, Laima, es tevi tiešām no sirds apsveicu lielajā dzimšanas dienā. Paldies tev, ka mēs šos gadus esam šeit studijā kopā strādājuši. Es tevi gaidīšu ļoti, ļoti atkal šeit. Un man patiešām, es katru reizi, kad tu atnāci, katru reizi es smaidu un katru šo laiku pavadu ar lielu, lielu prieku. Paldies tev un daudz laimes. Хочу признаться вам в бесконечной любви. Вы так прекрасны, и мы все равняемся на вас. Я вас люблю. Visi zina, ka ir Laimas pulkstenis, kur mēs varam tikties. Ko tev nozīmē vārds Laima Latvijas kontekstā? Nu tieši tā, kā tu jau pieminēji, Laimas pulkstenis, Laimas konfektes un dziedātāja Laima. Visas trīs tādas kvalitātes zīmes, garšīgas, skaistas un tādas leģendāras.
un tādas, kas mums neatstāja vienaldzīgas. Cik varbūt viņai kādreiz ir arī bijusi zvaigžņu slimība, kad kaut kādā komunikācijā? Nē, laikam nav. Bet es zinu, ka Laima... Tas bija nepārliecinoši. Laikam... Nē, tā es nezinu, laikam. Nē, droši vien, es neesmu to izbaudījis tā uz sevi. Bet vai Laima ir tevi apsveikusi dzimšanas dienā tavā? Nē, Laima man nav apsveikusi. Ir tevi kādreiz pati apsveikusi dzimšanas dienā? Jā. Ir. Tā bijis, jā. Tu paskaties, kā es uz tevi skatos jautājoši. Kā tas bija? Tās kuriozās reizes jau vienmēr paliek prātā. Un es atrodu Laima zvanu, un viņa saka, nā, lūdzu nedusmojies. Zin, ka tev ir dzimšanas diena parīt, ja? Bet man ir piedāvājums aizlidot uz Londonu, vienkārši nospēlēt vienu koncertu Londonā. Un uz ko es teicu, nu labi, braucam, nosvinēsim man dzimšanas dienu Londonā. Tā arī bija, nospēlējām koncertu un nosvinējām. Pēc tam... Cik forši? Jā, tieši tā. Jā, bet es varu piezvanīt, ja man ir idejas un ja man ir kaut kāda vajadzība un jā, to es varu izdarīt. Nav. Bet Laima tev piezvanu pēc pusnakts? Jā, viņa ir zvanījusi, jā, tad, kad viņa ir Amerikā un laiks ir cits pavisam citā joslā, tad viņa ir trāpījusi arī citos laikos. Tā kā, jā, ja viņai ir kaut kas prātā, viņa, protams, nekavējoties zvana, tas ir tā nu gan ir viena lieta, ka viņa nekad neko ilgi nemarinē. Ja ir doma, ja ir ideja, uzreiz zvana, uzreiz realizē, uzreiz runā, meklē cilvēks, kas to var realizēt. Tādā ziņā viņa ir ļoti mērtiecīga un to var tikai pamācīties. Все начиналось в Юрмале. Все те, кто был рядом с Лаймой, отлично помнят, как мы мечтали, как мы верили и искали, как мы репетировали, чтобы добиться поставленной цели, чтобы быть лучшими. Наше шоу начиналось в 12 часов ночи, и работа заканчивалась в 5 часов утра. Ну, где-то до часу, до двух дня все спали. А потом начиналась бурная жизнь. Всегда находили чем заняться, чтобы сделать жизнь интересной. И всегда это делали вместе. Es atceros vienu interviju, tas bija par jūras pērles laikiem, kad jūs teicāt, ka jums bija uzstāšanās, cik es noprotu, katru dienu izņemot pirmdienu. Jā, taisni tā. Un tad pirmdien jums likās, ka tas ir tāds tukšums un ka jūs neko nedarat. Kaut gan jums viena bija uzstāšanās, nevi arī pirmdienā? Jā, pirmdien bija 8:00 vakarā viena uzstāšanās viesnīcā Jūrmalā. Mums bija tāds šovs. Bet man likās, ka vispār ārprāts priekškam tā diena vajadzīga. Citiem cilvēkiem liktos ārprāts, ka kāds aiziet no darba, jā, 4:00 no rīta un 5:00 no rīta. Kādās bija dienas, kad mēs 11:00 braucām uz mājām. Bet 6 gadi bez miega, viņi ļoti grūti. Man kādreiz teica mans draugs, viņš bija ķirurgs, viņš teica, Laima, Francijā viena, piemēram, ķirurgam viena nakts, dežūras nakts, 6 dienas dod pēc tam, lai ieiet atkal ritmā. Tāpat kā lidotājiem, viņiem ir noteikti stundas, cik viņi var nolidot mēnesī. Mēs to visu esam viņus visus esam pārspējuši. Ar savu negulēšanu, ar pārlidošanu, ar visu. Bet tas man ir vienmēr izbrīnījis, jo cilvēks it kā savā ziņā grib sevi pasargāt, nevis otrādāk dedzināt. Bet pēc tam, kad es jau sāku runāt ar jūsu draugiem, es sapratu, ka laikam tur jau ir tas atslēgas vārds, ka jums patīk sevi dedzināt. Vismaz arī, kā Nikolais teica, ja, sveiciens viņam Havaju salās un aicinām pie mums uz Laima randevu jau pavisam drīz. Jā, ka jums gribas sevi dedzināt. Nu, parasti saka tā, ka Dievs dod tik, cik jūs varat izturēt. Tāpēc es domāju, ka tā arī ir. Tik, cik tu vari izturēt, piemēram, es tik ar ņem. Kamēr var turēt, viss notiek. Es Laimai novēlu, lai viņai ir veselība laba, jo kamēr mums būs laba veselība, tamēr mēs visu kaut ko varam darīt. Lai apkārt ir forši un uzticami cilvēki un komandas biedri. Un lai viņi man piesaku atpakaļ Instagramā. Pirms es skatu, pēc tam viss, kas notiek reāli apkārt. Tur es viņus nedzirdu, dažreiz es iemācījusies nedzirdēt to, ko es negribu dzirdēt. Netērēju sevi uz visām muļķībām. Tavā dzimšanas dienā es, protams, nepasniedzu sevi.
bet es pasniedzu tev daudz brīvdienas, kā jau es teicu, 30 pēc kārtas, un lai visās tu atrastu kaut ko sev. Kaut ko no tīra mazliet, nu, teiksim, vai nu kūciņu, vai nu, vai nu ūdens lāsi, vai, vai kaut ko svaigu, kaut ko smaržīgu, kaut ko smirdīgu, kaut ko... Jo tu jau zini, kā Ziedonis teica, nu, citam, kas smaržo, otram smird. Дорогая Лайма, совсем недавно я вернулся из Антарктиды, мы прошли 5500 километров через три полюса и 8 антарктических станций. Российских, американских, китайских, австралийских. Что интересно, все полярники знают твое творчество, все поздравляют тебя с юбилеем. Да что там полярники, пингвины вовсю распевают песню «Одному тебе я верю, Шерлок Холмс, отыщи мою потерю, Шерлок Холмс, Лайма». Не теряй в этой жизни ничего, приобретай новых друзей, новую музыку и, конечно же, счастье. Поздравляю с юбилеем! Одному тебе я верю, Шерлок Холмс, отыщи мою потерю. Шерлок Холмс, запиши ее приметы. Шерлок Холмс, ищи по белу свету. Шерлок Холмс, Шерлок Холмс. Я эти строчки написал Лайме в честь ее юбилея. Я шлю привет, я не забыл вас, нет. Вы знаете, я о вас с любовью вспоминаю. На островах, где ваш остался след, на райске солнечной Гавайи. Дорогая Лайма, долг знаем, твоя 45-я дзимшанс день.